Tas ir gandrīz kā pirkt auto. Paiet labs brīdis, līdz pircējs beidzot apmierināti paziņo, man lūdzu šo. Apmēram tā no malas izskatās Ziemassvētku eglīšu tirgus laukumos. Kaut arī eglis šogad ir lētākas, tomēr pagaidām kociņus pērkot mazāk, jo cilvēki visticamāk šo darbu atlikuši uz pēdējo brīdi. Eglīt pirkt devās arī kolēģi Judita Čunka. Dienas vidū eglīšu tirgotavas Rīgā atdzīvojas. Pusdienas pārtraukumā daudzi nāk nolūkot vēlmēm un makam atbilstošu eglīti. Skatījāmies, meklējām stādām eglīti pēc tam mežā. Nu, kad, nu, lai nav jāmet ārā vienkārši, nu visu. Es kuju samājām mazāk. Kam tik liela egle būs? Bērniem, bērniem? Jā. Cik te bērni lieli? 10 gadi. Nebūs pa lielu? Nē. Nu, kā reiz augums tāds. Ne, grieztos atdursies nekur, viss kārtībā būs. Eglītes izraugās rūpīgi, kamēr atrod tīkamāko, tiek izcilātas vismaz 10. Cenas no 2 latiem līdz pat 100 un vairāk. Ārzemnieces ar kuplām mīkstām skujām un Latvijā augušās ar īstu meža smaržu. Galvenais, lai eglīte būtu lielāka par bērnu. Un tad, nu, ir gan no nelielām eglītēm, gan līdz lielām. Tas, domāju, kā cilvēkiem dzīvokļos noteikti varbūt pērk mazākas drusku tiem, kam mājas var jūs viņi saka kalli, ēdam istabu lielās eglis noteikti arī cilvēki pērk. Tiem, kas vēl nav iegādājušies Ziemassvētku eglīti, jāatgādina, ka pierīgas mežos zaļos kociņus nedrīkst cirst, bet Latvijas valsts mežos katrs var paņemt vienu zaļo skaistuli. Bet zaļi domājošie cilvēki aicina iegādāties eglītes podiņos. Lielākā Andele gaidām rīt, savukārt čaklākie jau šovakar kārs rotājumus. Oj, no seniem laikiem vēl ir mantiņas, tā kā mums mantiņas 3 vai 4 kastes ir. No tiem vēl tiem labiem laikiem. Kā tad rotāsiet? Nu, lai bērns. Bērns un sieva tiek kalā. Un kad rotāsiet? Kā lūdzu? Kad rotāsiet? Šodien, ja? Jā. Kā stāsta pārdevēji, šogad eglītes pērkot mazāk, lai gan salīdzinot ar pagājušo gadu skuju kociņi palikuši lētāk par 10%. Nevar atļauties lielāku, diemžēl. Lai jau nu skaistas ir eglītes, bet nu nekas. Pie tās pašas galvenais, lai būtu sirdī iekšķi Ziemassvētki. Tā kā sagaidīšu mazmētiņu un tā tālāk, un tad jau izrotāsim. Kad iekārotā eglīte nopirkta, neret izrādās, ka kociņš ir lielāks nekā mašīna. Kamēr eglīti iegroza salonā kā princesi, gadās, ka pašām vairs nav vietas. Judita Čunka, Valters Blums, Latvijas televīzija.